Pirmais pasaules karš Liepājā atnāca jau 1914. Gada 2. Augustā, kad vācu karakuģi sāka Liepājas diezgan neceremoniāli apšaudi. Liepāja krita vai tajā ienāca vācu ķeizariskās armijas karaspēks 1915. Gada 8. Maijā, pārsvarā bez kaujām ar dažām sīkām apšaudēm, un Liepāja uz gandrīz 4 gadiem kļuva par Pirmā pasaules kara frontes aizmugures pilsētu. Un, protams, ka šeit bija daudzi hospitāļi, daudz lazaretes, kurās gan ārstējās, gan dzīvības tika glābtas ievainotajiem Rīgas frontē pārsvarā ievainotajiem vācu karavīriem. Un daļa no tiem gāja bojā asins saindēšanās vai kādu citu frontē gūtu ievainojumu dēļ. 1917. Gada vasarā vācu komendantūra izstrādāja skiču plānu Ziemeļu kapsētas vācu karavīru brāļu kapu izveidei, jo šeit jau arī iepriekš tika apbedīti šie frontē mirušie vai hospitāļos Liepājā mirušie vācu karavīri. Teritorija bija samērā plaša, pa labi un pa kreisi no šī pieminekļa apmēram 20 metru attālumā veidoja kapsētas robežu, un pēc tam tā robežojās ar toreiz Lazareva ielu, tagad Kalpa ielu. 1918. Gadā pēc jau iepriekš izstrādātajām skicēm uzcēla šo piemiņas zīmi ar krustu, ar Pirmā pasaules kara raksturīgo atzīmi, ka šeit atdus vācu karavīri, un iekārtoja arī nelielu ziedu nolikšanas vietu rietumu pusē, jūras pusē. Visus Latvijas Republikas neatkarības gadus šo kapsētu respektēja, gan tās robežās, gan arī minimāli apkop šo pieminekli, bet padomju okupācijas laikā vācu karavīru kapsētu, neskatoties uz to, ka tie nebija otrā pasaules kara kritušie vācu karavīri, lēnām un metodiski iznīcināja, uzrokot virsū karavīru apbedījumiem Liepājas civilu iedzīvotājus. Neliela karavīru kapsētas palieka ir saglabājusies gan šis piemineklis, gan pieminekļa jūras pusē piemiņas vietā izvietotie saglabājušies vācu karavīru kapsētām raksturīgie betona krustiņi ar uzrakstiem.